Kad kultūras ministrija izziņoja savas prioritātes, tur citas starpā bija lasāms, ka viena no kultūras mantojuma programmas prioritātēm ir, citēju, filmas, kas skaidrotu latviešu leģionāru gaitas izveidei. Tam atvēlot 300 tūkstošus eiro. Tēma svarīga, taču jautājums, kas īsti tas ir un kāpēc finansējums ielikts kultūras mantojuma programmā nevis pie iestādēm, kas strādā ar valsts atbalstu kino nozarei. Mums nav neviena parakstīta līguma, neviens parakstīts vienošanās par kādas filmas veidošanu. Bet toties jums ir budžeta ailē šāds plāns? Budžeta ailē ir plāns atspoguļot šo tēmu, kā tas tiks atspoguļots, tas vēl ir turpmākā darba jautājums. Iespējams te atrast ceļš, lai kompensētu nenotikušu Latvijas valsts mežu mērķi ziedojumu. Aizvadītā gada nogalē tobrīd vēl Nacionālās apvienības vadītā zemkopības ministrija piedāvāja no uzņēmuma peļņas tieši šādu summu 300 tūkstošus eiro ziedot Sia Sāga films, atbalstot spēlfilmas par leģionāriem neredzamais cietoksnis tapšanu. Tam bijusi arī atbalsta vēstule no kultūras ministrijas. Filma iecerēta par leģionāru un vēlāk izsūtīto Ernestu Laumani. Tā ir tiešām tāda gruntīga lielbudžeta filma, jo, nu, saprotiet, otrā pasaules kara tāda kaujas Kurzemē. Arī 68. Gads tas ir ļoti, nu, finansiāli dārgs projekts, ja, un tāpēc viņam ir vajadzīgs šis, nu, tiešām liels arī valsts finansējums. Ja valsts meža ziedojums būtu noticis, naudu pārskaitītu kā mērķi ziedojumu caur kultūra kapitāla fondu. Tajā stāsta, ka, lai arī ziedojuma vietā tagad būs līdzekļi no valsts budžeta, tas nenozīmē, ka to sadalīs tiem pašiem mērķiem. Ārpus konkursa filmas finansēt no valsts budžeta naudas nevar. Mēs saņemam finansējumu no nodokļu atskaitījumiem, konkrētas procentus, nosaucam uz slikto nodokļu atskaitījumiem. Un visu šī nauda tiek sadalīta konkursa kārtībā. Tur man nav divu domas, par to es cīnījies kopš šo te variantu atcēlu. Kad kultūras ministrijai lūdz precizēt, kas īsti domāts ar šo kultūras mantojuma programmas sadaļā iekļauto filmu, tā norāda, ka nauda paredzēta Nacionālajam vēstures muzejam video materiāla sagatavošanai un vēlams par leģionāriem. Mēs ļoti priecētos, ja Nacionālais vēstures muzejs, stiprinot savu ekspozīciju, stiprina vēsturisko apziņu. Bet tā var būt arī spēlfilma, ja viņi to grib? Nu, tas ir muzeja rokās. Tikpat labi arī var būt inscenējums, spēlfilmas izmantot ekspozīcijā. De facto zināms, ka muzejs tieši šādam mērķim naudu nebija pieprasījis. Savukārt, papildu naudu kino nozarei, ņemot vērā strauju augošo inflāciju, gan bija lūgusi Latvijas kino producentu asociācija, lai pabeigtu jau iesāktās filmas, tomēr saņemts atteikums, tam nesot līdzekļu. Tādēļ vēl jau vairāk izbrīnījusi ziņa par to, kā papildu nauda filmas veidošanai uzticēta muzejam, kas ir pilnīgi neierasta prakse. Manuprāt, kinocentrs pēdējos, nu, 7-8 gadus ir patiešām ļoti veiksmīgi veidojis dažādas vēsturiskas filmas par dažādām gan strītīgām, gan identitāti veidojošām tēmām. Apstrīdēt to, ka Nacionālais kinocentrs nebūtu veicis adekvātu ekspertīzi un ka šīs filmas nebūtu sasniegušas skatītājus, un tāpēc ir jāuzticas to darīt kādam muzejam, man liekas, nu, tas ir tāds jautājums par uzticību, nu, nozares atbildīgai institūcijai. Narmūns Pūcis pie pieteiktās idejas sāc strādāt pirms 2 gadiem. Vairākos piegājienos no kultūra kapitāla fonda saņēmis kopumā 5000 eiro darbam pie filmas scenārija. Taču pieteikumi filmas attīstīšanas finansējumam, kas parasti jau ir nedaudz lielākas summas, gan fonda, gan arī Nacionālā kinocentra konkursos noraidīti. De facto zināms, ka vērtētājus filmas ideja nav pārliecinājusi. Taču par atbalstu neguvušiem pieteikumiem iestāžu pārstāvi nerunā. Tad, kad mēs vērtējam projektus, tad tā viņa profesionālā kvalitāte, un kā jau es minēju, tad tas kriteriju kopums ir ļoti plašs. Un tas, kā tie projekti sastājās, ja, tas, to nosaka ļoti daudz, kas, protams, arī tā tēma un tas profesionālais pieteikums, bet ne tikai. Jebkurā gadījumā
filmas par vēstures tēmām mēs atbalstam visu laiku. Pucis pirms gada meklējas atbalstu arī pie pašvaldībām. Jelgavas novads piešķīras 1000, Ogres 3000. Šim stāstam ir jābūt izstāstītam līdz galam, lai mēs no tā nebaidītos, nekautrētos. Tā ir mūsu vēsture. Pucis plānojas pieteikties arī kino centra konkursā par filmas ražošanu. Tomēr tam vajadzēs atrast pašam līdzfinansējumu, kas nav bijis. Tādēļ arī pieteicies valsts mežu ziedojumam. Režisors apliecina, ka meklējas atbalstu gan pie Helmaņa, ar kuru iepriekš sadarbojies citu projektu ietvaros. Tāpat ideju prezentējas Nacionālās apvienības Saeimas frakcijas vadītāja vietniekam Jurģim Klotiņam un citiem. Tad visi šie valsts mežu paredzētā ziedojuma summa tika ieskaitīta valsts budžetā, un līdz ar to mēs šobrīd novirzam nozīmīgiem kultūras mantojuma objektiem un pasākumiem naudu no valsts budžeta. Nu, tajā skaitā arī jūs interesēties, kuriem muzejiem. Ministrija kultūras mantojuma programmā pavisam ielikusi 1,4 miljonus eiro. Sakritība vai nē, bet no šīs naudas atkal 200 tūkstoši eiro ieplānoti Purvīšu muzejam, kam tikpat daudz ar Nacionālās apvienības gādību iepriekš atvēlēja no tās augtajām deputātu kvotām. Muzeju vada Žanete Grende bijusi Nacionālās apvienības kultūras ministre. Otram viņas projektam Ziedoņa muzejam vēl 60 tūkstoši, atzīmējot rakstnieka 90 gadi. Kā izvēlēti šajā programmā finansējamie objekti, Ritvars Jansons kā pirmo argumentu min apaļas jubilejas un noliedz, ka prioritātes pakārtotas partijas vēlmēm.